Re! Viss ēters ir te! Valsts asins donoru centrs decembrī dosies 55 izbraukumos, kā arī gaidīs ikvienu savās pastāvīgajās asins ziedošanas vietās. Tās ir Rīgā, arī Liepājā, Rēzeknē, Ventspilī, Jelgavā, arī Valmierā un Daugavpilī. Cik daudzās vietās Latvijā ir gaidām asins donoru centra specializētā autobusa ierašanās un kā sekmējas kampaņā asins draudzība, piesaistot donoru kustībai gados jaunus cilvēkus? Par to mēs tūdaļ runāsim ar Valsts asins donoru centra direktoru Egitu Poli. Labrīt! Labrīt! 55 izbraukumi decembrī. Kā tas vispār izskatās? Vai tas ir regulārs notikums vai tomēr šis ir virsvidējā tas skaits, ņemot vērā decembra svētku sezonu? Jā, nu taisni tā, ņemot vērā decembra svētku sezonu, ņemot vērā dažādus notikumus, kas var gadīties ap Ziemassvētkiem un jauno gadu, mēs brauksim vairāk izbraukumos un tāpēc aicinam arī donorus būt aktīvākiem un dāvanu gādāšanas drudzī arī atcerēties par to vienu dāvanu, ko mēs varam sniegt un glābjot dzīvības. Kas ir neatsveram dāvanu, jā. Faktiski tā tiek sniegta. Kā pašlaik ir, vai ir iezīmējis arī kādi deficīta atsevišķi segmenti, kur visvairāk trūkst, kurās asins grupās asiņu, vai tas ir kā vienmēr, kā jūs esat stāstījusi jautājums, ka par daudz nevar būt un krājumi ir vajadzīgi? Jā, nu taisni tā. Pat daudz nevar būt. Mēs tiešām gaidām visu grupu donorus un situācija ar asins grupām, un kuras vairāk trūkst un mazāk, protams, ir ļoti mainīga. Tas atkarīgs no pacientiem, pacientu smaguma, kāda ir pašreiz slimnīcās. Ja mēs runājam par šobrīdi, tad mums īpaši vajadzētu nultās reizes negatīvās grupas donorus, B reizes negatīvās grupas donorus un A reizes pozitīvās grupas donorus, bet arī visi pārējie donori tiek mīļi gaidīti uz tuvākajām ziedošanas vietām, kur nu katram ir ērti. Kā ir, vai tas svētku laiks liek būtiski mobilizēties? Es domāju, arī tieši jums, nu vai tā ir tāda iespējamība, ka nu, tā varētu gadīties, vai tā gribi negribi biežāk arī gadās, ka svētkos ir tiešām lielāks pieprasījums pēc asinīm. Līdz ar to tas ir nu, gandrīz vai ar garantiju, ka ir nepieciešams nodrošināties. Nu, mēs gribētu, lai tā nebūtu, bet tomēr jāsaka, tāds ilgāks svētku laiks tomēr nāk ar papildus avāriju, traumu un dažādi arī sadzīves negadījumu iespējamību lielāku, kur ir nepieciešama papildus asins krājumu. Līdz ar to svētki parasti mums lieka īpaši piedomāt pirms svētkiem par to, lai krājumi slimnīcām pacientiem būtu pietiekami. Tas pamat patiesības atgādinot, kur asins tiek donori izmantotas? Tas ir operācijas, tas ir kaut kādas regulāras pārliešanas? Gan regulāras pārliešanas, ir īpaši tas ir onkohematoloģiskiem, tātad asinsvēža pacientiem, tas ir dažādu hronisku saslimšanu pacientiem, un viss tas akūtākais, kur ir nepieciešams, tas ir avārijas, lielas traumas, arī dzemdības sarežģītas, kur tiešām cilvēka un māmiņas un bērniņa glābšana var būt dažu minūšu jautājums. Un arī dažādas lielās operācijas, kā transplantācijas, kas šobrīd mums aktīvi un veiksmīgi notiek slimnīcās. Par asins draudzību mēs runājam novembra sākumā. Šī kampaņa tika iesākta, lai veicinātu gados jaunu cilvēku interesi un atsaucību asins ziedošanā. Varat iezīmēt kaut kādus, nu, varbūt aplēses? Ir kaut kas manāms no šī kādā atdeve varbūt tiešām skaitļos piesaistot jaunus cilvēkus? Jā, kā reizi mēs redzam, ka mums sacensība notiek. Vēlreiz atgādinot, varbūt asins donoru kaustā bija sacensība starp augstskolām, kur var piedalīties ne tikai šobrīd studējošie un tur strādājošie, bet arī tie, kas kādreiz ir studējuši un dodoties uz asins iedošanas vietām, vienkārši ir jāaizpilda anketa un jāpasaka, kurai augstskolai vai augstākās izglītības iestādes arī koledžs tātad saņems papildus punktu no konkrētā donora. Un jāsaka, mums diezgan sīva sacensība notiek. Es šobrīd vēl neteikšu rezultātus, kāds ir. Mums ir augstskolas sadalītas divās grupās, lielākās augstskolas un mazākās augstskolas. Un šobrīd nu, diezgan aktīvi tur rezultāti mainās. Tā kā mums būs 31. decembrī, ko savilkt rezultāts un pēc tam jau pasniegt šo asins draugu kausu. Es saprotu, ka asins draugu akadēmijas skolās vēl arī kāds atsevišķi šo mērķis? Jā, asins draugu akadēmijas skolās, tas ir vecāko klašu skolēniem,
viņiem paredzētās aktivitātes, kur mēs aicinājām viņus noklausīties lekcijas, tā kā potenciāliem donoriem par to, kas ir asins ziedošana un kā tā glābt dzīvības, un veidot savus darbiņus par asins ziedošanas tēmu dažādā formātā. Tas var būt video formātā, printētā formātā vai kā savādāk, un iesniegt asins donoru centram. Šobrīd jau iesniegšana ir noslēgusies, nu mēs skatīsimies, kādi būs rezultāti un kāds būs vērtējums. Drīzumā, decembra laikā, jā. Nu, redz kā, tad mēs to uzzināsim. Noslēgumā atgādinot vēlreiz to praktisko, bez tā nekad neiztiekam, tomēr ir vērts pateikt vēlreiz, ko ir vērts iepriekš varbūt sagatavot. Mēs stāstījām arī ziņās pieminējām par šo anketu, ko var aizpildīt. Mm-hmm. Kāds varbūt paštests pašiem, nu tīri pēc kritērijiem, jāaiziet jā. Cauri, daru vai nedaru. Šobrīd būtu. Galvenais ir jājūtās veselam, ir jāpārskata saslimšanas vēsturi, jābūt veselam bijušam pēdējās divas nedēļas kopš, ja ir kāda saaugstēšanās bijusi arī medikamentu lietošana, ja ir lietots antibiotikas, ir jābūt pagājušām divām nedēļām, jāpārskata tādas sīkas ķirurģiskas manipulācijas, vai tās nav taiskaitā tetovējumi, piercingi, dažādi veidi invazīvas procedūras, pēc tām arī zināms laiks ir jāpavada, kad mēs piesardzības pēc nevaram pieņemt konkrēto donoru. To es ieteiktu pārbaudīt mūsu mājaslapā donors.lv, kur ir šī anketa, kas arī būtu jāaizpild atnākot, nodot asins, tā kā iepriekš paštesta veidā aizpildot, vai es varu atbildēt apstiprinoši uz visiem jautājumiem, un tādējādi jau redzu, ka es esmu gatavs donors. Un, ja nav kaut kur apstiprinoši atbildi, tad nav lieka pat jāiet. Tas nozīmē, sevi atsijāt jau laikus. Jā, jā. Bet jebkurā gadījumā var sazināties ar asins donoru centru un pārjautāt un arī ar savu ģimenes ārstu. Protams, esat pretim nākoši kā parasti. Paldies par šo sarunu un lai decembris pietiekami ar lielu donoru atsaucību un pēc iespējas mazāku nepieciešamību kopumā izmantot šīs asinis, tātad bez lielām traumām, avārijām, kas vienmēr ir ļoti nepatīkams. Jā, paldies. Valsts asins donoru centra vadītāja Egita